Ar pateicības pasākumu atskatoties uz paveikto, Madonā noslēdzies pārnovadu projekts, ko īstenojas biedrība Mēs saviem bērniem. Tā ietveros aptuveni 100 bērnu ar īpašām vajadzībām apmeklēja dažādu speciālistu vadītas nodarbības. Speciālisti praktiski darbojas visi kompleksi. Gan smiešu speciālists, gan mūzikas terapeits, gan Montessori, fizioterapeits, logopēts, kanisterapija bija ļoti pieprasīta. Pavērtējot to situāciju, saprotu, ka tas viss ir nepieciešams ilgtermiņā. 19 mēnešus ilgais nodarbību cikls tika realizēts pateicoties Sabiedrības integrācijas fondam. Ar līdzfinansējumu projektā piedalījās arī visu četru iesaistīto novadu – Varakļānu, Madonas, Ērgļu un Cesvainas pašvaldības. Šeit bija Eiropas līdzekļi, jā, un viņš tika realizēts telpās šeit, jā, uz vietas Saulītē. Tad pašvaldība, piemēram, tos bērnus vadāja šajieni, un ja mums bija 9 bērniņi, tad viņas vismaz 10 reizes atveduši. Tāda projekta tiešām nav daudz, ja varbūt izmaksas viņam nav lielas, tad tā pievienotā vērtība un ieguldījums mūsu cilvēkos nomērāms nekādā naudā, bet tas ir tiešām rezultāts, kas ir cilvēkos, un ar to es domāju, ka pašvaldība tiešām var lepoties, ka šāds projekts ir, ka šādi cilvēki, kas ar to strādā, ka ir vecāki, kas tam piekrīt. Kā uzsver Ērgļu novada sociālā dienesta vadītāja, līdzdalība projektā nav bijusi spontāns vai nepārdomāts lēmums. Tika uzaicināts bērnu ārsts, sociālais dienests, skola, bērnu dārs, kur mēs izvērtējām tās ģimenes un bērnus, kuriem šāda palīdzība būtu vajadzīga, pārsteidza tas, kad bija jāpārliecina ģimenes, ka viņu bērnam tas būtu vajadzīgs. Māra atzīst, ka šis laiks devis sapratni turpmākajam darbam un pārliecību par šādu projektu nepieciešamību. To apstiprina arī vecāki. Manam bērnam īstenībā bija vajadzīgs logopēds vairāk, bet tā kā tas viss nāca mums klāt, tur suņu terapija un viss pārējās, mēs izmantojām to visu. Viņa palikusi tāda mierīgāka, labāk izrunā vārdus. Iegūme ir ļoti liela, ir ļoti labi rezultāti skolā, ir ļoti dzelsies pašvērtējums un spēja sevi izpaust, runāt, lasīt, labāk arī matemātika, kas ir ļoti svarīga. Un tā kā jau pirms gada mums bija diagnoze psihiskas un fiziskas vispārējas attīstības traucējumi, tad mēs esam spējīgi mācīties arī vidusskolā pirmajā klasē šobrīd, kas ir ļoti nozīmīgi man kā mammai, jau nevis braukt uz speciālo skolu. Sakot paldies par ceļamaizi, ko speciālisti devuši turpmākajam darbam ar 7-gadīgo dēlu, Ina uzsver, ka milzīga nozīme ir pašu vecāku ieinteresētībai. Protams, bez pašvaldības sapratnes šeit neiztikt. Par to ir jārunā, viņi ir jāiesaista. Mums labākais, ka viņi ir iesaistās un mēs tā malā. Un tas nozīmē, ka ir trāpīts pareizi, ir atrasts veids, kā uzrunāt, gan formāli, gan ar saturu. Mēs arī strādāsim turpmāk gan ar šiem bērniem, gan ar vecākiem, gan ar blakus novadiem. Viens novads, protams, arī var visu ko izdarīt un uzrastīt projektu, jā, var piesaistīt speciālistus, bet vairākiem novadiem varbūt tur atrast kaut ko vēl labāku. To apliecina arī projekta vadība, atsaucoties uz tirgus izpētes rezultātiem. Mēs šos pakalpojumus, kas ir projektā, varam nodrošināt pa lētākām cenām, nekā ir standarta cenas, ko piedāvā visas klīnikas, ārstnieciskās klīnikas un citi šie uzņēmumi, kas nes šāda veida pakalpojumus. Lai vispār šīs terapijas uzsāktu, biedrība iepriekš ir iznalojusi līderu programmas projektu, kuru ietvaros tika nopirkt starpjām šis te nepieciešamais aprīkojums. Ar šajā lielajā Sabiedrības integrācijas fonda projektu ietvaros mēs esam nopirkuši pilnīgi no nulles fizioterapijas aprīkojumu, lai viņi varētu strādāt fizioterapijas nodarbībās. Projektā kopumā iesaistīti 6 speciālisti no Rīgas, Cēsīm, Madonas, Gulbenes, Valmieras un Cesvainas. Ļoti liels prieks, ļoti liels gandarījums no tiem bērniem, kas nāca ar prieku, kas ļoti daudz labas enerģijas deva. Un prieks par to, ka tas arī palīdzēja daudziem no viņiem. Mūzikas terapijas nodarbībās Vita atklājusi sev jaunu pieeju darbam. Beidzot roku taktilo masāžu, pēc tam arī pēdas, nedaudz pamasējot, ja, ka šis bērns viņš kļūst pavisam savādāks. Un es sapratu, ka visa problēma ir viņa tajā, ka viņam trūkst glāstu, viņam trūkst mīlestības. Un tas nav tikai vienam bērnam. Šādas un citas nodarbībās gūtās atklāsmes pārunātas ar vecākiem. Līdz ar to projektu ieguvēja ir visi. Liels gandarījums par to, ka vecāki nāk un saka, ka, nu, ka viņa bērnam bija vērts vest, jo viņa bērns tur atvēries, viņam ir uzlabojušās tur komunikācijas, teiksim, ar citiem, ar saviem vecākiem. Lai arī konkrētais aktivitāšu ciklus šī mēneša beigās noslēdzas, pateicoties Mēs saviem bērniem aktivitātei, gūts atbalsts citos projektos un rehabilitācijas pasākumi bērniem turpinās.